uz galda, ne? Nē. Uz galda gulēt nedrīkst, tev jāiztaisnojas kājas, izmet lietas blāk, ja tu stāv šā, te tev jau plecs sagāžās. Un tu vari izmēģināt, kā tu teikt, ja tev tur kameru, ka tu iepazīstini un runāsim par šīs dienas ziņām un pamēģināt nolasīt. Vakar. TV24 ziņas. Galvenais neapsmieties visu laiku. Bet pagājušajā diennaktis nārties mierīgi un nekāda liela ugunsgrēka vai glābšanas darba nav bijis. Dienas kopumā pagājušajā diennaktī saņēmis 30 izsaukumus, no kuriem 15 bija ugunsgrēki, 9 glābšanas darbi, bet 6 izrādījās maldinājumi. Turklāt Eiropas drošības un aizsardzības organizācijas parlamentārās asamblejas priekšsēdētājs Ilga Kanēla aicinās Krieviju slēgt savas starptautiskās robežas ar Ukrainu, lai apturētu konflikta eskalāciju Austrum Ukrainā. Slēdzot robežas nepieciešams ņemt vērā jautājumu par humanās palīdzības sniegšanu civiliedzīvotājiem, iedzīvotājiem, kas cietuši no kardarbības. Tikmēr Eiropas Savienības valstu un valdību vadītāji reaģēt uz notikumiem Ukrainā, ir pieņēmuši paziņojumu, kurā aicina izvērtēt jaunas, plašākas sankcijas pret Krieviju. Ļoti labi, un tu pat noimprovizēji tajā brīdī tam ziņām, kas bija forši pateicis savu viedokli. Un tā ir tā foršā lieta. Baigi grūti, kas it kā šķiet tikai lasīt tekstu, bet īsumā tev ir jēga arī jāieliek. Zini kā, tu lasi tur pa tiem autovadītājiem un it kā, kaut gan es pieļauju, ka gan jau jūs izlasat pirms tam arī. Jā, noteikti izlasi pirms tam, jo citādāk jau, kā tu redzi, tu tikai mazu daļu no tā teikuma, un tu nesaprast vispār to domu. Uz kuriem ved tas teikums vispār, kāpēc? Jautri, teiksim tā, pārāk jautri. Bet tas laikam arī tāpēc, ka, tas jau viss tā kā nav ieslēgts. Iebūt pa īstam viss kameras iekšā. Stāvēt tā kā stāviņš. Otra lieta, ko dara, redz, tie pārējie, kas tā kā iet, žurnālisti ārā, viņi arī sadalās dažādās kategorijās, vai tur pētnieciskie žurnālisti vai vēl dažādi, bet ir arī tā saucamie vienkārši, kas ir piemēram uz dažādiem pasākumiem vai tās iela intervijas. Un tad arī tu varētu šodien pamēģināt uztaisīt kādu iela interviju. Pamēģināsim. Eiro 15 sanāk ir un pie vadītāja. Laikam pie vadītāja pilnīgi vienalga, kurš pērk, vai ne? Jā. Mēs veidojam sižetu par Rīgas satiksmu un biļešu cenām jaunajām. Kāds būtu jūsu viedoklis? Я по-киевски. Vai по-krieviski? Цена мне очень тяжело будет ездить, потому что у меня пенсия 88 евро. Я сейчас-то пешком хожу, а тогда не знаю. Я против такого повышения. Jā, pajautājam. Jā, Svetlana. Sakiet, kāds būtu jūsu viedoklis? Labi, atvainojos. Tas ir labs starts. Vai tas bieži gadās? Nezinu. Tas ir bēdīgs. Jānis ir bēdīgs tagad. Jānis ir bēdīgs tagad. Viss kārtībā, beidz. Tā ir tā. Tāpēc es meklēju studentu. Tāpēc es meklēju kādu, kur acīm redzam varētu forši parunāt. TV24 vai var uz mazu interviju? Nē, paldies, lūdzu. Viss labi. Vai jums ir kaut kāda varbūt sapratni par to, kāpēc tās cenas paaugstina? Varbūt kaut kāda paaugstināsies kvalitāte sabiedriskajā transportā vai servisā, vai nebūs tik ilgi jāgaida tie reisi? Es domāju, ka kvalitāte uzreiz nepaaugstinājās. Tas ir drīzāk varbūt saistīts ar kaut kādām citām lietām, ko mēs varbūt īsti nezinām. Es īpašas izmaiņas nesagaidu šobrīd. Labdien! TV24. Mēs veidojam sižetu par Rīgas satiksmes jaunajām biļešu cenām. Gribējām zināt jūsu viedokli. Manuprāt, ka tas ir diezgan dārgi. Jo it kā studentiem būšot pat nedaudz laikam samazināts, bet attiecīgi strādājušiem studentiem tās cenas, bet tā kopsumā jums tas šķiet bišķiņ pat rāpīgi. Kopsumā, ja man, teiksim, nav nekādas tādas atlētas un par tiem 2 eiro jāpērk, tas nav izdevīgi. Esmu students, man nemainās, kā es redzēju. Staigāsim vairāk ar kājām, vairāk kas ir velobraucieniem domāt, tie ceļi, mums diemžēl nav izmantojami, jo 2 bērnu kompānija tas nav nemaz tik viegli. Iespaidos, jo, teiksim, tā kā man jāvada ir 2 bērni, tad tas ir gandrīz, to pateikšu, gandrīz 4 braucieni, un speciāls atlaides man nav, tad es tā rēķinu, ka tas ir gandrīz 4 lapi, tas ir vajag. Un kaut kur 5 eiro dienā, ziniet, tas ir jūtam budžetā. Es ceru, ka man izdevās tā, ka kaut kas no tā būs izmantojams, bet rezumē ir, ka tas nav nemaz tik vienkārši. Iela intervijas iespējams ir visgrūtākais žurnālista žanrs, jo
jo nākas visu laiku atslēgt tās emocijas un atslēgt kaut kādu to bildi, ko tu iedomājies. Šis cilvēks noteikti būs ļoti pretīm nākošs nebildies, un pēkšņi izrādās, ka nē, tieši ir otrādāk. Tev uz beigām jau sanāca daudz labāk, tā kā cilvēki jau bija gatavi runāt, bija tādi pretīm nākoši, ar ko tas tavuprāt, tā kā, tie bija sarunāti. Ok, viss noslēmumā atklāt. Nē, es domāju, ka laikam tas ir vienkārši kaut kāds pilnīgi neizskaidrojams faktors, jo man neticās, ka redz vienā pieturā ir smaidīgāk cilvēki un otrā pieturā ir dusmīgāk cilvēki. Es domāju, ka tas viss ir vienkārši kaut kāds likteņs pirksts. Bet forši, tev sanāca, par to mēs varam arī sist 5.